Lēmums par vairāk nekā pusmiljārdu eiro samazināt AirBaltica pamatkapitālu sākotnēji skaidrots ļoti skopi. Tādēļ šodien agrā rīta stundā izziņota preses konference. Tajā piedalās satiksmes ministrijas un AirBaltica vadība. Preses konferencē ministrs Kaspars Briškens uzsvēra, ka samazinot pamatkapitālu valsts nezaudē savu daļu līdzsabiedrībā. Tomēr ar lēmumu norakstīti vēsturiski uzkrātie zaudējumi. Tas bijis neizbēgams solis. Tiešā veidā valstī šo investīciju atgūt iespējams nebūs. Taču ministrs norāda uz netiešajiem labumiem. Valsts atgūst no uzņēmumu gan nodokļu formā, gan darba vietu formā, savienojumībā un tā tālāk. Bet vienlaikus uzņēmumam sekmīgi emitējot savas akcijas IPO procesā, piesaistot papildus attīstības kapitālu, mēs sagaidām, ka ja realizēsies uzņēmumu valdes un padomes piedāvātais biznesa plāns, tad arī valstī saglabājot mazākumu daļu šajā uzņēmumā, nākotnē tam vajadzētu būt rentablam. Kompānijas vadītājs Mārtins Gauss šodien atzīmēja, ka Latvijas valsts uzņēmuma 29 gadu pastāvēšanas laikā kopumā tajā investējusi 526 miljonus eiro, kamēr atpakaļ atguvusi ap 400 miljoniem. Amatpersonas šodien uzsvēra, ka šī zaudējuma norakstīšana nemazina kompānijas kopējo vērtību. Tas nemainās. Ja uzņēmums maksās miljārdus, tad viņš maksās miljārdus, ja viņš maksās 100 miljonus, tad viņš maksās 100 miljonus. Neatkarīgi no tā, vai mēs esam tur ieguldījuši 500 miljonus vai 100 miljonus. Tad to cenu noteiks tirgus. Gan pamatkapitāla samazināšana, gan kompānijas akciju struktūras vienkāršošana tiek īstenota ar mērķi padarīt AirBaltica pievilcīgāku investoriem, jo uzņēmums jau tuvākajā laikā plāno startēt biržā. Paralēli tam notiek arī sarunas ar kādu strateģisku investoru, kas arī gribot pirkt daļu akciju. Investoru identitāti pašlaik tiek turēta lielā slepenībā. Mēs šodien nevaram atklāt diskusijas par investoru, bet ko es varu teikt, būs liels pārsteigums pozitīvi par šo vārdu, jo mēs kā AirBaltica pēc 29 gadiem esam starptautiski atzīti kā nopietna aviokompānija. Plānotajā akciju kotācijā biržā AirBaltica cer iegūt investīcijas ap 300 miljonu eiro apmērā. Krišķi Kairis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.